Re, viss ēters ir te! Pirmie divi upuri iezīmē skarbu gripas epidēmijas sākumu ikdienu. Infektoloģijas centrā ieved aptuveni 20 pacientus, kuri saviem spēkiem ar gripu galā vairs netiek. Ārsti brīdina, ka šogad gripa ir raksturīga neparasti augsta temperatūra, pat 41 grāds, tāpēc vienīgais, kā sargāt sevi un citus, ir gripu kārtīgi izārstēt, un turpināja Kinca. Blakus telpā pacients ir ievests ar gripu un jau ar gripas izraisītu komplikāciju plaušu karsoni. Infektoloģijas centra uzņemšana gripai īpaši ir sagatavojusies un izvietojusi arī papildus gultas. 40 un pat 41 grādu augsta temperatūra ir šī gada gripas vīrusa īpašā pazīme. Ar tik augstu temperatūru pacients vienkārši nespēja nosēdēt, tikai guļus. Pacienti brauc paši ar to palīdzību ģimenes ārsta nosūtījumu. Ir ļoti augstās temperatūras. Apstiprina uzņemšanas nodaļas ārste. Vakar ar gripu iestājās 27 pacienti, šodienas statistika vēl tikai top. Gripu slimnīca ārstē vidēji 3 dienas, ja vien nav sākušās smagas komplikācijas, kas pārsvarā izpaužas kā plaušu karsonis. Šogad pārsvarā dominē A-tipa gripa ar H1N1 apakštipu. Šī vīrusa lielais uzvaras gājiens bija 2009. Gadā. Cilvēki netic tam, viņi zvana uz ātro palīdzību, atbrauc ātrā palīdzība. Izmēra tiešām ir tā temperatūra 41 grāds un turās temperatūra nestoties uz terapiju. Vai ne? Nu, protams, ja dod pretvīrusu terapiju, tad reaģē, bet ja iet runa par parastajiem pretemperatūras līdzekļiem. Tik un tāpēc stundas atkal ir augšā temperatūra un var teikt, ka gripa norit smagi arī cilvēkiem, kuriem citu slimību nav. Nākamnedēļ gaidāmais augstums gripas vīrusu cirkulāciju neietekmēs, vīrusam augstums patīk. Laboratorijā autokultūrās tas dzīvo mīnus 96 grādos. Galvenais pēc iespējas ātrāk sākt lietot recepšu pretvīrusa zāles, kuras izraksta ģimenes ārsts. Pie vakcinācijas kabineta satiktais Vitālijs pret gripu potējoties katru gadu, jo negrib saslimt. Daudzi mani paziņas arī katru gadu potējas. Tikmēr cita aptiekās meklē vitamīnus imunitātes stiprināšanai. Pirmā profilakse noteikti būtu nestresot, daudz lietot šķidrumā, pilnvērtīgu uzturu, un tad viss vienkāršākais no tautas medicīnas līdzekļiem, kas pietiekuši labi strādā, ir C-vitamīns un ķiploki. Aptiekās gan pārsvarā lūdz palīdzību iest un klēpus gadījumā. Atgādināšu, ka gripas epidēmijas laikā ģimenes ārsti pie gripas pacientiem dodas mājas vizītēs. Tās apmaksā valsts, pacients sedz nepilns 3 eiro lielu līdzmaksājumu. Aiki Incivans, Milos, Latvijas televīzija.